Labrīt, labrīt. Iet baigi labi, ļoti labi, es teiktu, jo mēs jau esam šeit trešo dienu. Pirmajā dienā mēs, protams, atlidojām diezgan vēlu vakarā un devāmies tikai paēst un pēc tam uzreiz gulēt. Un 30. Datumā bija tas pirmais mēģinājums, kad Donam bija iespēja kāpt uz skatuves. Šodien, šorīt viņš nav, bet viņš izstāstīja, ka bija tajā naktī viņam uztraukums, nemieras, pārdzīvojums neliels par to, kā būs, ko vajadzēs darīt. Bet, kad uzkāpa jau uz skatuves, izsaigāja to skatuviem, sajūta telpu, tad jau kļuva mierīgāk un jā, varēja domāt tālāk, kā rīkoties un piedomāt vairāk pie priekšnesuma. Šorīt Artūra nav, devā Artūra nedaudz nav. Izgulēties, jo arī šodien ir svarīga diena otrais mēģinājums, pēc kura vairs neko nevarēs mainīt priekšnesumā, un arī šo priekšnesuma daļu publicēs Eurovīzija daļiņu. Līdz ar to nu, ir svarīga šī diena, lai izguļās mākslinieks mūsu, bet ir mums Juris Matuzelis, tev daudz kameru režisors, kurš atbild arī par to, kā izskatās televīzija mūsu priekšnesums. Labrīt! Labrīt! Tad, labrīt, skatītājiem! Gribētu tev pajautāt par to, kā šogad tiek veidots tas priekšnesums no kameru ziņām, no režijas ziņas? Nu, jā, mēs uzreiz jau... Principā otrajā dienā pēc Supernovas beigām mēs sākām veidot, principā pārbūvēt pilnībā Donu priekšnesumu sadarbībā ar priekšnesumu režisori no Lielbritānijas Nikolīni. Darbs bija ilgs. Visu šo laiku mēs principā visu laiku runājām par to, kāds ir tas emocionālais priekšnesuma emocionālais vēstījums, kā izskatīsies par tērpiem, par ekrāniem, par rekvizītiem uz skatuves. Tas bija nu, garš process, tiešām garš process. Bet tu šovar esi apmierināts ar to, ko tu redzēji ekrānā? Kā Eurovīzijas komanda to visu salika kopā? Jā, pilnīgi noteikti. Man jāsaka, nu, Zviedru komanda strādā nu, tādā super augstā līmenī. Nu, to jau viņi pierādījuši nevienreiz vien. Un, jā, mēs sagatavojām jau gatavu kameru plānu, tā kā mēs to redzam. Mēs aizsūtījām Zviedru kolēģiem. Viņi šo kameru plānu paņēma pilnībā, precīzi jā, kā mēs bijām nosūtījuši. Tas, laikam, nozīmē tomēr, ka viņiem patika arī, ko mēs esam sagatavojuši. Protams, ir kaut kādas nianses, ko mēs dabūnam pieslīpēt procesa gaitā. Tas notiek ar visām delegācijām un vienmēr, jo procesa laikā tur ierauga, ka varbūt vajadzētu pamainīt kādu kadrējumu, varbūt vajadzētu drusiņu pielabot gaismas, ekrāna saturu. Bet jā, es šobrīd par 98% esmu apmierināts. Bet tev, labi, kā vienmēr. Ko tu sagaidi no šīs dienas? No šīs dienas es sagaidu 100% vai 110 prieka un apmierinājumu par to, kā tiek paveikts šis priekšnesums, kā tiek atrādīts šis priekšnesums. Vieglāk šī diena paies, kā domā? Vai vieglāk? Nezinu. Vieglāk noteikti paies jau pusfināla diena. Protams, ka tev tur jau nebūs nekādas teikšanas. Jā, tur vairs nav teikšanas, un šī diena būtībā ir ļoti, ļoti svarīga. Iekš tā, ka mēs nedrīkstam palaist garām kaut kādas mazas nianses, un tas viss ir jāierauga, un jādod uzreiz komentāri, jo tas process ir tajā procesā, arī mēģinājuma procesā. Mums ir dots kāds trīs reizes, ko mēs varam nomēģināt uz skatuves, un pēc katras šīs reizes mēs veicam korekcijas, kas varbūt skatītājiem no malas varbūt liktos, mēs nodarbojamies kaut kādu mazu, kā tur sakt, māziņām pieslīpēšanām, ko varbūt kāds neredz, bet tas tie sīkumi jau veido to priekšnesumu, kopējo to sajūtu. Bet es domāju, ka šī diena nebūs smaga, bet gara noteikti, jo arī, lai vai kā mēs arī pēc šī mēģinājuma visticamāk vēlreiz analizēsim to, ko mēs redzam, ko mēs vēl varam uzlabot. Bet kā tev vispār ar pašu mākslinieku sadarboties?
Kā profesionālis? Dons kā profesionālis brīnišķīgi. Viņš dzird, viņš uzklausa, viņš iedziļinās niansēs. Varbūt dažkārt liekas, teiksim, no manas skatu punkta, kad es atbildu par šo kameru darbu, man ir svarīgi, kurā brīdī viņš ieskatīsies kamerā, kurā brīdī viņš neskatīsies kamerā, kad viņš dziedās publikai, auditorijai, zālē. Un kad, tur ir tāda smalks nianses, kuras varbūt dažkārt es redzu, man ir, es gribu tā kā jautāt arī māksliniekam, lai viņš tā kā iedziļinās. Donu gadījumā viņš iedziļinās absolūti. Paldies tev! Vēl tiksimies arī citās tiešraidēs un intervijās. Paldies arī saku jums, kolēģi, atgādināšu skatītājiem, ka var sekot gaitām, Dona gaitām arī visos soctīklu platformās LTV ziņdienestā, tā kā piesakojiet, skatieties, un mēs būsim ar jums visu laiku kopā.